Šou piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Grupa kā viens ar izbalsotā dalībnieku Ivara Kļaviņa kompozīciju Mantra. Nu jā, Ivars, redz, kā atgriezās ar ziediem Inga stāstu. Vai tev palīdzēja tas, ka Ivars šovakar bija šeit? Nu, īstenībā es tam momentu tā nepierakstēju un tā. Bet, nu jā, ļoti īstenībā tā, nezinu, patīkam. Nu, tieši tā tu esi apmulsis šobrīd? Pēc, ka es īstenībā biju ļoti, ļoti dziļi dziesmā un... Un tā, bet, nu jā, paldies Ivaram par dziesmu īstenībā. Un paldies Inga tev par izpildījumu, bet, nu, vārdu žūrijai un Jāni, sāksim lūdzu ar tevi. Tu teici, bija dziļi dziesmā. Cik dziļi? Nu, šitik. Mantra. Om namah Shivaya. Om gam ganaye pataye. Ja? Ja tu biji tik dziļi, tad
man gandrīz gribējās raudāt, jo... Inga, varbūt tu vari iztulkot to, ko Jānis mums tikko teica? Om nama šivaja, tas ir, man liekas, tas ir īstenībā tā kā pielūkšana, visa labā pielūkšana. Tāds bija to, šajā gadījumā tas, ko es redzēju un ko visi pārējie redzēju un dzirdēju, bija, ka sapnis ir ne tikai mans, bet arī man tuviem cilvēkiem, ar kuriem es dalos. Un šis sapnis tiek izplatīts visā pasaulē. Un ja tu gribēji to izdarīt, tad ar vienu puisi, kurš sēž ar šo te uzrakstu, man viņa ir žēl. Pareizāk sakot, es esmu lepns par viņu, jo viņš izdarīja visu to, lai tu šodien būtu zvaigzne. Viņa dziesma, un tu biji zvaigzne. Paldies, Jāni. Vārds Maijai. Es nevaru nepiekrist. Tīri, lakoniski, skaisti, sievišķīgi, gaisīgi, patiesi, bez liekām detaļām. Vienīgais varbūt citreiz padomā par kādu aksesuāru, nelielu smalku, jo tu plānos dažkārt, ja, var izskatīties, ka tu esi kaila. Protams, puišiem tas ļoti patiks, un man arī. Bet piedomā dažkārt, bet tā lieliska. Paldies, Maija, bet nu vārds mūsu viesim Markam, lūdzu. I was ready to be much more critical the second round, but this is your sound. This is what you need to sing. One tiny, tiny criticism. Loosen up. Give yourself over to the music a little bit. Un tagad lūdzu tulkojumu. Es biju sagatavojies būt daudz, daudz kritiskāks otrajās dziesmās, bet šis bija burvīgi. Tā ir tava skaņa, tev šis ir jādzied. Viena neliela, neliela kritika, mazliet atslābinies. Patika priekšstats mums vai nepatika? Jā, protams! Maijai patika, un Markam patika, un arī Jāni patika, visiem patika. Paldies tev, Inga! Šou piedāvā O-karte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos.